kas precēm veikalos izdomā cenas un kāpēc tās ir tieši tādas. Šis krēsls maksā 32,78 €. Lai to izgatavotu, ražotājam bija jāiegādājas izejmateriāli – koks, skrūves un līme. Par tiem viņš piegādātājiem samaksāja 5 €. Vēl 7 € ražotājs samaksāja strādniekam par paveikto darbu un 3 € darba spēka un citos nodokļos valstī. Pārdodot krēslu tirgotājam, ražotājs vēlas nopelnīt, tādēļ pieskaita krēslu pašizmaksai, uzcenojumu un pievienotās vērtības nodokli, kas viņam būs jāmaksā valstī. Arī tirgotājs, pārdodot krēslu, vēlas nopelnīt, tādēļ pieliek krēslu cenai savu uzcenojumu, kam jāsedz tirgotāja izmaksas un jānodrošina peļņa. Pārdodot krēslu, viņam būs jāmaksā pievienotās vērtības nodoklis un citi nodokļi, un arī tie tiek pieskaitīti krēsla cenai. Lūk, kā veidojas cena šim krēslam.